Esiet sveicināti, lai miers un žēlstība no Dieva Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Esiet bagātīgi svētīti. Lūk, šeit man ir Dieva dāvana, ar kuru es filmēju šīs dokumentālās filmas. Un es vēlos, lai Dieva vārds, lai viņa vārds tiek pagodināts visā pasaulē. Un lai viņš tiek celts, lai viņa vārds tiek celts un slavēts. Lai katrs atgriežas pie dzīvā un patiesā Dieva. Es nedaudz parādīšu šeit, šāda te kamera, šāda te. Vēl neesmu izstatējis, filmēšu, drīz filmēšu un Dieva vārds tiks pagodināts un Dieva vārds būs slavēts visā pasaulē. Amen. Slavu Dievam. Šeit ir instrukcija un vispārējais, kas ir vajadzīgs. Slavu Dievam. Dievs tiks pagodināts. Jēzus tiks slavēts visās pasaules malā. Viņš jau tiek slavēts un būs slavēts. Mēs katrs mūsu darbs ir pagodināt Jēzus, lai viņa vārds tik augsts celts un godāts. Paldies Biblijā, kur ziedo. Paldies katram, kas kādā veidā ziedo un lūkšanā. Kādā savādā. Tālūk, kā esmu gatavs drīz būs ceļām uz Latviju un filmēšu cēsas. Varbūt arī Rīgā kādu draudzi apmeklējuši, tur kāds mācīties un pazīstams. Mēs esam apvērst draudzi un es ticu, ka tā nedēļa, ko es būšu Latvijā, es viņa ticību veltīšu Dievam. Viņa vārds tiešām tiek pagodināts arī Latvijā un šeit arī ārzemēs. Un katrs šodien saprot, ka Kristus ir dzīvs, ka viņš ir augšām cēlies. Viņš nepalika kapā, bet ka viņš ir dzīvs. Amen. Un šorīt Dievs man runāja par to, ka mēs ziedojam sevi Dievam. Es ziedoju sevi Dievam, un tu ziedo sevi Dievam. Un kā Jēzus, viņš gāja Golgātas krustā, viņš bija paklausījis Dievam, viņš ziedoja sevi Dievam. Viņš ziedoja sevi Dievam, un šos ziedojumus, šo upuri, ko viņš atdeva debes Tēvam šodien, tūkstošiem, miljoniem, miljārdi cilvēku tic Kristum un dzīves tiek izglābts. Un ja mēs ziedojam sevi Dievam, tad viņa vārds tiks pagodināts un mēs esam viņam paklausīgi. Amen. Ka ziedosim sevi Dievam. Un šodien lasīšu 65. psalmu, dziedātāju vadonim Dāvida dziesmu. Dievs klusībā Cijānā tu topi slavēts un solījumi tev tiek maksāti. Tu uzklausi lūkšanas un pie tevis nāk visi mirstīgie savu nepildīto solījumu dēļ. Kad mūs noziegumi mūs nospiež, tad tu, kungs, tos nolīdzini. Svētīgs tas, ko tu izredzi un kam tu ļauj sev tuvoties un mājot tavos pagalmos. Mēs tiksim bagātīgi atspirdzināti ar tava nama un tavas svētnīcas svētumu. Tu mums atbildi ar lieliem brīnumu darbiem savā taisnībā. Dievs, tu mūsu pestītājs, tu patvērums visiem zemes galiem, un kuru paļāvībā vēro savus skatus tālās jūras salas. Tu, kas kalnus nostiprina savu spēku un apjozies ar stiprumu, tu klusini jūras krākšanu, to viņu šņākšanu un tautu trakošanu, ka visu pasauli malu iemītnieki bīstas no tavām zīmēm, un tomēr tu liec arī gavilēt ļaudīm gan rītausmas, gan saulrietu zemēs. Tu piemeklē zemi ar svētību un dziedini to un dari to visai bagātu. Un Dievs trautā ūdens pa pilnām. Tu liec viņu labībai un lauku augļiem labi izdoties, jo tā to apkop zemi. Tu slācini zemes vagas ar veldzi un tu līdzini tās arumus. Tu dari zemi mīkstu ar lietus gāzēm un svētī tās asnus. Tu pušķo vainago gādu ar savu labumu un tavas pēdas pilno traknuma, klājumu ganības zeļu un pakalni apjožas ar gavilēm, pļaus pārklājas ar ganāmiem pulkiem un ielējas ietinas labības sagātās gavilēm un dzied. Kā mēs šeit redzam, ka Dievam nav vienaldzīga šeit zeme, ka viņam nav vienaldzīga zemeslode un ka viņam nav vienaldzīgi cilvēki. Mēs ziedojam sevi Dievam, un viņš ziedo sevi mums, un viņš atdod savu laiku, viņš atdod savu uzmanību mums, viņš dāvā mums savas svētības. Amen. Jo Dievs
ir labs Dievs, un pie viņa nav pārmaiņu ēnas, pie viņa nav pārgrozības ēnas. Amen. Jo Dievs uzklausa visu mūsu lūkšanas, un visi nāk pie viņa. Tiešām iegūst svētību un labestību un žēlstību. Dieva vārds, tas, kas veldzē mūsu dvēseli, un mēs savu dvēseli, mēs savu garu, mēs savu sirdi, mēs savu prātu, mēs savu dzīvi ziedojam Dievam un gribam to ziedot. Jo es saprotu, ka es negribu nogriezties vairs ne pa labi, ne pa kreisi, bet es gribu iet šo ticības ceļu, es gribu ticēt viņa apsolījumu, es gribu ticēt viņa vārdam, jo es zinu, kam es savā dzīvē varu uzticēties Dievam vārdam. Es ziedoju sevi Dievu vārdam, es ziedoju lūkšanām sevi, es ziedoju pielūgsmē, es ziedoju slavai, es gribu viņu iepazīt, es gribu iepazīt Dievu, es gribu iepazīt Jēzu, un es gribu, lai viņa vārds tiek pagodināts, lai šis pasaules valnieka vārds tiek vienkārši izzūd no šīs zemes virs, un lai Jēzus Kristus vārds tiek pagodināts, slavēts un teikts mūžīgi mūžam. Amen. Lai visi cilvēki pielūdz Jēzu, un reiz visi cilvēki reiz pielūgs, un slavēs Jēzu. Amen. Slavu Dievam. Uzticies Dievam, esi viņa tuvumā, būsi bagātīgi svētīts. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība, lai ir un paliek ar jums vienmēr. Tas Kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un lai dod tev mieru. Lai Jēzus Kristus tev svētīdams svētī un paplašina tavus robežus un lai viņa roka ir vienmēr tevi. Un lai viņš pasargā tev no nelaimes, ka tev nebūtu jācieš sāpes Jēzus Kristus vārdā.